Sakoties bērnu pieteikšanai mācībām pirmajā klasē, daudzās pierīgas izglītības iestādēs vērojama tendence, ka skolēnu skaits klasēs ik gadu pieaug. Dažās skolās jau ir 5, pat 6 paralēlās klases ar ļoti lielu skolēnu skaitu. Vecākos tas raisa bažas par izglītības kvalitāti, bet skolu vadībai rūp vietas trūkums daudziem skolēniem. Turpina Diāna Āboltiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. Pierīgas laukos un to pieglošajās teritorijās strauji notiek būvniecība, kas nozīmē, ka tuvākajā laikā šajās pašvaldībās ienāks daudz jaunu ģimeņu ar bērniem, kuriem perspektīvā būs nepieciešamas vietas skolās. Nāk tieši jaunās ģimenes, un ko es novērēju, ka ļoti daudzās ģimenēs ir 3 un 4 bērni. Lielākais izaicinājums jau tuvākajā laikā un arī vidējā termiņā mums noteikti ir Īkšķilis areāls, jo tur šobrīd ir cilvēku skaita, iedzīvotāju skaita pieaugums. Kopumā Ogres novadā pirmo klasi šogad varētu sākt ap 750 skolēniem. Tas ir par 6% vairāk kā pērn. 2/3 no tiem būs Ogrē un Īkšķilē, un tikai 1/3 visā atlikušajā novadā, tai skaitā Lielvārdē un Ķegumā. Pašā Īkšķilas vidusskolā mācās 1200 skolēni, un šogad saņemta jau vairāk kā 140 pieteikumi no vecākiem bērnu reģistrācijai pirmajās klasēs. Šis pieteikumu skaits ar katru gadu pieaug. Mēs plānojām uzņemt 130, tad būtu 5 klases ar 26 skolēniem, bet ir skaidrs, ka tagad būs 5 klases ar līdz 30 skolēniem. Šeit izvēlas mācīties ne tikai Īkšķilas iedzīvotāji, bet nāk arī no, jāsaka, blakus novadiem, no Salaspils nāk, kuriem mēs šobrīd atsakam to iespēju mācīties. Tiek solīts, ka risinājumi tiek un tiks meklēti un bez obligātās izglītības neviens nepaliks. Lai neciestu izglītības kvalitāti pārslogotās klasēs, Īkšķilas vidusskola piesaista arī pedagogu palīgus jaunākajās klasēs. Būsim godīgi, tā mūsu telpu kapacitāte jau ir izsmelta. Šogad optimizējot skolu tīklu, vērsies cieta vidusskolas klases Ķeguma un Suntažu skolās. Tikmēr Ogres ģimnāzija nākamo mācību gadu sāks jaunus celtā ēkā, šādi atslogojot citas mācību telpas Ogrē. Īstermiņā mēs, protams, šajā turpmā un nākamajā gadā noteikti atradīsim katram pirmklasniekam vietu mūsu skolās. Bet ilgākā termiņā ir jārisina jautājums par visdrīzāk papildus izglītības iestāžu celtniecību un izveidu Īkšķilē. Tikmēr vecāki sociālajos tīklos norāda, ka problēma pastāv arī citos pierīgas rajonos – Olainē, Mārupē, Stopiņos un citviet, kur vidēji jau ir pa 30 pirmklasniekiem vienā klasē. Izglītības un zinātnes ministrija ir informēta par telpu nepietiekamību vispārējās izglītības iestādēs, tostap arī divās pierīgas reģiona pašvaldībās – Ādažos un Mārupē. Tajās jau īstenoti apjomīgi ministrijas pārziņā esoši Eiropas finansēti projekti, lai izbūvētu jaunu Ādažu vidusskolas ēku un piebūvi Mārupes valsts ģimnāzijai. Pierīgā jauno ģimeņu pieaugums varētu turpināties, jo pēdējās tendences liecina, ka daļa Rīgas iedzīvotāju apsver iespēju pamest galvaspilsētu un par savu dzīvesvietu izvēlēties pašvaldības, kas atrodas netālu no Rīgas. Diāna Āboltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.